Re, viss ēters ir te! Ikviena vadītāja darba stils atstāja gan pozitīvus, gan negatīvus nospiedumus viņa vadītajā organizācijā. Kādas pēdas valsts policijā atstās Inta Ķuža laiks, vērtē Ģirts Zvirbulis. Karjeru iekšlietu struktūrās Ints Ķuza sāka 82. Gadā kā milicis Jelgavas rajonā. Vēlāk strādājis Tukuma rajona krimināla policijas pārvaldē, bet 99. Gadā pārnāca uz Rīgu. 2009. Gadā valdība Ķuzim piešķīra ģenerāļa pakāpi, un vēl pēc diviem gadiem, 2011. Gadā, viņš apstiprināts valsts policijas priekšnieku amatā. 8 gados valsts policijas priekšnieks pārdzīvojis 6 valdības, bet lielāko tiesu laika strādājis ar iekšlietu ministru Rihārdu Kozlovski. Nu jau bijušais ministrs atceras, ka Ķuzis policijas vadība 2011. Gadā uzņēmās grūtā laikā. Situācija bija manā izpratnē sarežģīta, tas ir pēc 9. Gada krīzes. Toreiz arī tika izveidot 9. Gadā, bija reforma policijā izveidota reģionu un arī diezgan krasi bija samazināts policijas skaits. Protams, darba mazāk jau nebija palicis, un ņemot arī, ka bija 40% aptuveni griezums arī algās. Ķuža laikā policijai bija jāizmeklē vairākas ļoti sarežģītas un plašu rezonansu izsaukušas lietas. Pašu policistu veikta valpīšana Jēkabpilī 2011. Gadā, Zolitūdes traģēdija, cīņa pret tās augtajiem spaisiem, maksātnespējas administratora bunku slepkavība. Paralēli šim darbam tika īstenotas pārmaiņas policijas iekšienē. Iekšējā drošības biroja izveida un stiprināšana, policistu atalgojuma reforma, pēdējais nozīmīgākais darbs – rīcības plāns policijas darba uzlabošanai. Taču dzīvē to jau ieviesīs kāds cits. Pašreizējais iekšlietu ministrs Sandis Ģirģens vairāk kārt asi kritizējis valsts policijas vadību, galvenokārt par nepietiekamu cīņu pret korupciju iekšlietu sektorā. Ja vadošajā personālā valsts policijā tiks ierosināts process par amatu noziegumiem, par vadošajām amatpersonām, šajā gadījumā tā ir valsts policijas priekšnieka Inta Ķuža personīgā atbildība. Savukārt iekšlietu darbinieku arotbiedrība uzsver, ka Ķuzis prātis runāt gan ar politiķiem, vismaz līdz Ģirģena nākšanai pie varas, gan ierindas policistiem. Šeit komunikācija bija pareiza vietā un laikā. Šķiet, ka tie jautājumi, kas bija neatrisināmi, viņi tika atrisināti. Nozars arotbiedrība cer, ka policijas vadības nomaiņa neapturēs iesāktās reformas un darbu pie policistu sociālā nodrošinājuma stiprināšanas. Ģirts Zvirbulis, Andris Priedītis, Latvijas televīzija.